Man ir jau, man ir trīs bleķa zobi, gredzens, austeriņu, ķēdīti kaut kad. Mēs varam aizbraukt pārdzīt šitos kontus. Kas te našķirpu? O, Tā man blakus! nu? Pagaidām, kad viņš beigs runāt. O. Čau visiem! Spēlējam! Red Dead Redemption 2! Un! Tā! Mēs ar kasi... Redzēji, kā es galvu tev? Neredzēju. Mēs ar kasi esam... Es šitā te es darīju. KAS JOŽ MUTU BRUT! Tā, tad mēs ar kasi šodien esam izvirzījusi izvirzījuši tavus mērķus, ko mēs šodien gribam darīt. Mans mērķis ir sakrāt 80 dolīšus, tagad 16, lai nopirktu sev svārkus. Un kāds ir, kas ir tavs mērķis? Nopirkt piepļūtītas bikses, nepiepļūtītas. pagriez dirstu, parādi. Nu, nav tā. Fui, kā smirt, fui, kā piepļūtītas. Ei, Šau. Jo paši ar nelabākas. Man labi. Bet es nopirču. Jau, davai, mauc visu ar mani reizē. Nav ko tur mākstīties. Braucam abi divi reizē. Uz kuriem? Uzticies man, braucam. Tik. Nu, brauc. Pāri kam pēram nevar pārdot. Kam? Kam pēram pāri nevar pārdot. Nu, ko tu tik garš izskaties? Viņš tura rokas tavu gurniem. Oh my god, es Andi pateikšu. Grābs tās, ko mēs. Šaustmas. Kāds viņam mūlis, labais mūlis. Es mūli nemanīšu. Grābs no viņa. A kur man no cepura? To vari papisi man no cepura. Jā, piedod, diemžēl. Man zirgs tūlīt atsprāks. Uzlikt cepuri var atpūst. Vajag atpūsties viņam. Šitam medzēju viņš bija viens, medzēju nolāk. A cik mums ir patroni? Tak neķer kreņķi pa to cepuri. Neķer kreņķi, met ar beņķi. Man tai bisei nav patroni. Kas tur bija? Ui. Kas tur bļāva? Viņš tur teica, es tevi aprakšu. Ko tu? Mums? Nezinu. Es tik pašā. Kas ir? Neķer kreņķi un metr beņķi. Jā. Viņam un iemetam vecējiem ir bija. Reku ir sacensības. Tu zināji, ka šitam ir sacenis? Nezināju. Bet viņš sač. Muši ciemes, kā ienaidniekus neredz. Es tu par barus. Ko? Ko viņš tur nometa? Ā, vo, tu piec skupči. A ko tu skupči, ka te apsargā vesela armija? Nezinu, viņš ir baigi bagātais esot. A kas te? Ā, es uzspiedu Dubai? Šos. Cik gredzens maksā? Man gredzens maksā pa... 2,70. A man ir ķēdīte. Oh my god, man ir ķēdīte pa 5,25. Cik viens zobs maksā? 2,25 laikam, nu man vismaz. Tā, man bija 3 zobi, cik tev bija? Man arī bija 3 zobi un man jau ir 25 dolīši. Man 45. Pa ko šitas grib pakotni? Ej, maucam prom. Ej, kasti. Maucam prom. Ko tu te ārzies? Viņš tā pajamiški par zobiem. Viņš man dar patika. Šausmas. Ko tu te stāvi? Gribi pa purnu? Normāli. Jā. Normāli. Ietramēja. Šitam zobu. Edži, ko tu pati dari? Tu redzēji? Oh my god! Reku priekšā jau. Zēc. Blīn. Es tu šaujam, mamma.
No, viņam vajag atšaukt, atšaukt. Nē, mēs tā kā izbēgsim. Šauks būs. Būs kaut kādi viņi ir bratani? Bratani? Bratani. Paska, vienu un otriec uzreiz pieci purni. Viņu aizstāv. Jā, lai. Es iedevu pa purdu, kas aizskrēja pasūdzēties. Uzreiz man zirgs sprāks nost. Atskrēja redz batalons. Šeit jau var nav baigi stiprais. Tu kļovas šitā izdomā. Pagaidi, man nav gadījumā šitās te zirgam stamines. Man ir stimulants. Jā, re, kur ir šito. Viss iekšā zirga. O, tu ņem šļirku iešu. O, bļa. Izpitanie. Oficīt. Kāpēc nav nekad es? Ai, mums jau nav ne fotoparāta, ne makšķeris. Bļokā, lai fotoparāta tam sakā nav. Makšķeri cik maksā? Moži viņu arī pabarots? A kā? Tu pabaro viņš. Dohuļs. A jā, kā man nost, lai pabarotu? Noti. Un kas man jāsauš pirūdien? A man rāda tikai cipa pie šņorītas. A, nē, reka. Tu var pabarot, es varu pabarot. Pilnam, tu. Kur tur viņam nosmērē? Še kaut kādas ogas. Vo, man rāda viņam dzīvi. O, viņam stamina ceļā. Oregano. Tu tak burkānus pils. Zinu, bet man dotas oregano. Inventorijā tu vari apskatīties, ko kas dod. Reku, man ir kaut kādā celtumā. Labi, davai maucam. Man ir āda. Kas tu vēl? Ja visu, ko tas stimulants viņam deva, viņam atkal stamina iet uz leju. Viņš tiek, viņam jau kačājas, pareizi? XP. Nezinu. Kas bija nospēdus? Kas man tab bija nospēdus? Nagrāda. Es nezinu, vai tev kaut kas ir te. Es nezinu, vai pat man pašai te kaut kas ir. Šitam te. Oj, kur es te iebraucu? Kas? Priekš šitā veča cipa. Priekš tā doktora? Jā. Nē, priekš. Tā, priekš galinieku? Jā. A šitam ir var vēl medicīnu. Kas šitam ēpē? Kas? Jā, tur jau nogriez tādu viņu. Tas vēl nav mūsu. Vēl cilvēl ir noči. Man ir ko pārdot. Man nav ko pārdot. Man ir škura, kroļika, tīģera sirds, 45 cent, raps, 60 un gaļas. A man ir viss kaut kas, cipo ēd, no ēdām. Es gaļu nepārdošu, jo mēs varam gaļu izšmorēt, jā, tavā, tajā te, un vietot kā, ja tevi saša un tā kā medicīna. Gaļa ļoti labi dod. Tāpēc, kas šitam tagad ir poku? Tur bija. Nu, ko daram naktī? Man ir. Ņemam robotu. Tik spēlētājs. Tur lūkturi. Jā. Pagaidz arba nopirkt. Eju! Tu bija. O. Mums šāva. Tas. Kaut kas viņš šķēla. Pas, cik tu spēlē tā. Kas no visiem viņš šķēla? Ne jau šitais. Bļēt, tad mani nošāla. Bļā, viens, nu nopietni! Kas tā bija? E, uzspied rr viņam, rr spied. Par ko rr? Cipā tu viņam press charges, nu kā tu iztulko? Tas ir tā kā, ka tu viņam...
slēgies. Sūdzēsies par viņu, tā kā tiesai vai kā, nu nezinu, cipa sodas vai ko, ka viņš tā nošāva vienkārši. Ev, viņš te pat ir, ev. Es vēl šāvu, bļet, viņš jau ir kaut kāds saku, ja nešāvu. Tak nelien pie viņa! Es beju, ev, pa mani atkal šauj. Pīters, nav? Ev, baigi labi šauj. Bļot ar vienu puļu, kā liek to galvā. Kas viņam ir? Viņš nevar nomierināties, es nesaprotu. Viņam cipa jautra šitā darot. Nu, viņi tādi ir citi, kas dzibīlas. Nu, edzi! Nu, ko tu lien pie viņa? Tur pizdzētis, man baigi attālumi. Ja vai ne, viņam ir snaipers lauks. Da pizdos jau. Kur man zirgs? Edzi igroku, Billy igroku. Edzi viņi tur šaudās tikai ne igroku. Vai ko tur vēl nāk? O Billy atkal tur met. Tad viņu met. Es gribēju mierīgi ieiet veikalā. Un zin, ko es gribēju nopirkt atkal zirgam to stimulantu? Zvēju nopirkt to stimulantu, zini kāpēc? Almis vīkārt esam viņa nenošanā. Es viņu savainojumuši viņš. Es viņam sekošu. Zini kāpēc zirba nopirkt stimulantu? Kostum zirgam ir. Es viņu uzkāpu, viņš... Ļoti. Reku savainoties. O, reku ir alvas. Ir, bļa, novāc alvīt. Tas ir alvas. Tas jau alvīnu, bļa, pats tuč izspēc. Tas jau pēc sprāgoņas ir. Paskāds alvīnas jāuztas. A, tas te sūda gabals vēl tur ir? Da prēdī. Pastā kaut kas ir atkal. Es gribēju vienkārši uz veikalu aiziet, a viņš tur sāka šaudīties. A, ko tu veikalā? Paskādīs zombiju novā. Ko ne? Zin, ko tu ir pa veikalu? Ko? Kāpēc? Ko te rakstāji no šitā dzīvnieka neko nav dod? A viņš būs greikts? My god! Oh my god! Vēl tīsts. Tā, man vajag patronas pie gabīja. Ev, es iesprūdu. Es ņemu šito pasūtīšu patronu. Jo mums nav šaujumiem patroniem mēs. Tad misiju pildīsim pildāmās. Varam vaļā. Es tik tērēju naudu un tērēju. Boju vēl pasi. Pasi patronas ir tādi. Es gribu nopirt. Ev, kasī! Nu? Ev. Zin, ko darīsim? Es paņemšu vēlreiz to te pastā misiju un mēģināšu viņu reāli pabīgt. Can I get you something else? Kāds ir ierocis, bļēk, kad nezinu tāds pārkāds. Kas šis par ir? Maga. Es zinu, vai jau par... Karabinu. Kur tu esi? Es kaut kur stāvu, tad ir lagra, vai? Vajag uz pastu aizmu. Maga zinu, vai jau kā... Kas te pastā? Kaut kādu maga zinu, vai jau karabinu. Man vajag, ka te viņi ir pārkāds. Kāpēc man jau atkal ir bounties? Kāpēc man pastāci parāda izsaukuma zīmi, ja? Ā, vairs nerāda. Tāpēc, ka man bija bounties? Revolvera. Ev, kas es pildīšu misiju, nezinu kā tu. Nu, ne misiju, bet cipa.
Are you looking for another opportunity? Bļot, cik patronas maksāja, tad viņš uzmēja. 60. Mēģināšu tagad reāli izpildīt šito. Tev jābrauc ar mani, davai, kas ir. Es 300 patronas pastāv pasūtīju. A kur tu tagad esi? Dēm augstam, ja tur atkal būs apšaude. Tad es tur vienā netikšu galvā. Tev paga pastāvēja kātrieji. A mums tā atkal, cipa, jā, uz tā te jāmin. Ai, šitais nav tā pat. Mums jāmin atkal uz to te. Cipa svariem. Es jau piepirku patronus. Tu vien, ka pietāks ar patronu. Jau. Man ir 200 patronas šitai visi. A kur var patronas nopirkt? Atver katalogu, jā. Ar ko viņš vērās? Ar jē. Ar jē pogu. Un skaties, tur ir uzreiz pirmais, otrais. Nospied otro. Un tad tina rē pogu nākošo lapu. Otrā lapā reku patronas augšējā rindā pirmais, otrais, trešās patronas. Pa 60. Atradu. Nu, nopirku. Piepērts patronas, jā, un aizēju pastā izņemību. Okay. Un šitā, ja tu visu, okay. Ja tu caur katalogu sūtīsi, tad tu visu saties uz pasku. Varēja te pat ārā, kur kliet jau būt. Ā, tā var. Nospēc to labo. Un kāpēc es visus nevarēju paņemt tikai... Nē, viņas tikai cik tev... Man palika 200 tik var. Man palika 41 pastāvēl. Kas man inventorī spilnt? Nākam reizē. Nu, tev pilns ierocis ir ar ierocīm vien maksimāli. Kas te tagad notiek? Es nezinu, es nevaru tos svarus atrast. A? Viņi pārvietojušies. A te dēlis ir? Mēs varam pastāstīt. Labi, ņemam. Ņemam tad te citu misiju no pasta. No pasta, nē. Ja ne pie šerifa vajadzētu, tur jātavu par tās. Tas tur par pilsētu vienam. Jau, es nevaru no viņa citu paņemt. Nē? Es nezinu, es nezinu. Zini, ko mēs varam? Mēs varam kuri kaut kādu ziņojumu dēļ. Es pagājos paskatīšu. Mēs varam... Kaš, kur tas dēļs vispār ir? Kūdā sūdīgā gordā vai štuļies? Black Waters, galveno. Ejam uz šaudīt dzirniekus. Ko? Tre, kur ir zadaņie zin, kur? Saint Denis. Teleportējamies uz Saint Denis. Kur tas ir? Tur ir, redziet, tas ir. Tur ir tāda naudas zīme, tā kā pini. Ā, nu. Un šita teleports ir? Saint Denis. Saint Denis. Te ir teleports. Kur viņš ir? Davai uz Saint Denis. Tu tu noplēsīs, kad ir 5 interviets. Tālu jāmi. Lecējai dzirgi. Šitā gudrīs man bišs. Es izdarīju purnu. Ar purnu ietēsu? Kas šitā gudrīs? Tas zirgs man trauc. 6 dolāri! Oh my god, man ir 16. 6 dolāri? Šitās markiem nesakrāšu. Kā viņus sa...
Šī tā tukšā svārka ir desmit krāšu. Tā. Dienis, 6 dolāri. Bļē, 38 palika. Joba, nu man. Tev tik daudz? Nu jāpilda. Nu, mēs... Desi jau neko netērēja, man bija simtu pār. Es jau sakrājas. No, kur tā misija ir tas dzeltadais? Naudas zīmīte? Re, kur tā pilīte ir. Uzliec ap metu un maucinu, kur tie pilīte. Kāda te pilsēta? Jā, šitā jau varētu. Es pa nepareizo ceļa pusi maucu. Vai nav, vai nav. Vai viņi iet visi dirsē? Tev atkal salūta šai. Jā. Ok, šausmas! Bļēc, es iepisu ko. Es sienā. Ar zirgu un apaga zirgs. Tā kā nav. Nu, kā. Nav. Kas te notiek? Tagad ko mums liks darīt? Tu mani redzi tagad? Vai sevi? Nā. Sevi. Sevi. O, atiet. Bratans kaut kas. Perhaps you have already guessed what I wish to discuss. Kāds viņam akcents? Diksanda. A kāpēc mēs nekad nerunājam? For some time now, the organization that I represent has been using a unique system of exchange for our more sensitive business dealings. A ko tevi nerāda? Man ir viena. Capitale. Man ar mani viena rāda. With a value guaranteed by the reputation and considerable resources of my employer. Civilized way of doing things. Until every cutthroat and gutter trash got their filthy hands on them. It cannot be allowed to continue. The value of capital. Kā varēja patīt, vai nevar? Exclusivity. Understand? Nevar. I don't know how much you have heard of our ambitious new senator, Anton Ersad. Oh my god, man jau apnika. About his grand plans to make Lemoyne the star of Lausies, the state saka, fair in Sacramento. He has also been making life very difficult for us. Come on. Excuse me. O, rekord kaut kur, bļet, sagūstu. Mums viņu vajadzēs kaut kur nogādāt. He was just arrested by one of my men in the old quarter. I thought you might be interested to see what they found in his possession. How did you find it? No, no. Please, senor. Senor Martelli. Do not speak my name. Porco. I found it. I swear to you, I did. On your knees. I did. I found it. I did. On your knees. I swear to you. No, no, please. Where did you steal it? I promise you that I didn't steal it. I will ask you only one more time. Where did you steal it? From some of the Cornwall boys. Leviticus Cornwall. Thank you, chief. Un šeit mums tas... Šeit būs kaut kur jānolā. Nē, tas, ko viņš pateica tā veča vārdu, man šeit būs jābrost pie viņa. Yes, sir. So, to my proposition. You will find beads like that one as well from here as New Austin, if you know where to look. I need every piece of Capitale taken out of circulation and returned to me. I warn you, some of this work require a strong constitution. In return, I will reward you with a unique business opportunity involving our friend, Senator Ricard. But that is for later. I wish to see the quality of your work before I reveal my hand. I'm sure you understand. Now, it is best to not meet again, because communication will be through my intermediary. I am our friends of yours already. Well, he can't wait for it. In any case, bring the man up, Capitale, to arrest me. It will be worth your time. Now, if you excuse me, buona caccia. Yeah, peace, peace. Es varu roku. Atmetu nāst. Nu, jī. Kas mums tagad jādara? Nu, mēs varam cipa šitās misijas ņemt, runājot ar šitiem. Te vēl mums būs pilītes kaut kādas pa mapi nav pilīšu. Ir reku pilītes.
Reku, viena ir Rhodes. Mācam uz Rhodes, jo tas ir pats tuvākais pilēniņš. Kāps uz mana zirga vai kā? Sekosim sūda pilēniņiem. Kāps uz mana zirga vai kā? Būtu braukuši da šerifam mūs. Ko tās? Kas tā par pilītām? Ko mēs tā piļosim? Nezinu, tie ir kaut kādi devēji šitam sūdu. Par to mūs apstādījās. Mums ir to neiedevā. Ne misu iedevā neko neiedevā. Nu, mums jāvaros uz to misiju pašiem. Što vajadzēja novo? Šito novo? Nē, te ir liecinieki. Nauts, tautas. Es ļoti nožēloju, zini ko? Ka es nepaņēmu pelēku zirgu. Jo man kaķis ir pelēks, jā, un man zirgu sauc Mario. Ko tu te šaudīji? Es gribēju ievakt, man palikt. Es nemiešu. Cik tu skaisti. Jā, te ir purps. Tev liek krokodilu iedē. Un ko tu melo? Nu jā. Davai vienu. Tu vienu, es vienu. Kas ir nomērinies? O, jūs sāka. Jūs sāka tīšt. Jūs sāka, ne? Jūs sāka. Viņš sāka no kā. Tu nopietni? Jā, vairākas ierotas. Viņi jau dziki palika kā uz ziņām. Nu jā, mērķējot uz ziņiem. Nē, viņi jau vairākas. Oj, bija jānogriežas. Kas tur bija? Kas tas te ripo? Kas tur notiek? Kas tur kaut kāda karīte? Kas tur notiek? Tā pizdu pišam visam pārmēķim. Tomēr mēs tūlīt dabūsim palīgu un kuļi. Vēl kādu mūcu uzsprausi galvā. Gaņ jau, ka nebūs tā. Cūvē, kur šerik? Es zinu, jā. Možda šito misiju pabeigsim un būsim te pat tūmā. Kaut ko varēs sadomāt. Zērikam plaušas kļūtā. Nav tas zirgs diezgan grāks. Grafiks, nu ko tu gribi vēļau? Mūtu svoju kuravu nekaču. Šo vajag žinieku nos. Tik šitie arī bija lēti. Samērā. Kasi! Ko tu tēmē visiem? Tev patīk, ka viņi dziki palīk. Paskats grafiks šitais palīk. Nē. Jā, ļoti skaisti. Bet nezinu, vai man strīmā tik pat labi izskatās kā tagad. Paga, man ātri jāpaskatās kaut kas. Strīm. Viss GeForce instalējās, tas tūt. Ejo, palīgā nevaru nokontrolēt. Ejo, ejo, ejo! No kontrolē. Svērsim. Vērsim. Vilciens. Būs misija. Tāda misija, ka uz vilcienā brauksim, to tur vajadzēs atšūt. Nu, mēs esam ļoti tuvu. Kas šķiet? Šo māju zolotec var? Es iegāju mājā, viņi uz jumtu uzlīd. Normāli. Bļauc, šķiet, visi mums piedro. Listen. Tavs ģīmis. But Nora is talking lies about business associates. That ain't nice neither. I'm an honest to goodness businessman. Well, I would be if I could just get ahead. This situation, it'll help me get ahead. It'll help you as they'll pay you. This fella right here, Jackson James. Mums tagad vajadzēs kaut kādu Jacksonu James. Un šito atrast. Līdz piķi iedos? Tā vai neiedos? Protams, ka vēl neiedos. Mums jāatrast viņam.
Mums viņam jāatver tas Džeksons. Ir. Ā, tev Kur zirgs. tev rāda? Ko? Ko? Kur tev rāda tagad, bro? Arī? Nekur. O, kas tā par pilīti ir? Man šķiet uz Sen Denisa laikam, vai? Nē, tev tur iedeva to kaut kādu... Teica atvest kaut ko vai kādu veicu. Kur tu vēl ir pīlīt? Kas notiks, kad atpakaļ ieiesi? Nu, pamēģi, nu. Tā re, kur pīlīt ir. Jā. Vik. Tu iegāji? Ā, misija sāksies drīz, rādi. Sāksies? Man stūrīti ir rādi. Ei, tu. Man nepamēģi. Tā, vo, tu mani... Stūrītī man rādīja. Nu kāds sāksies? Ko jums darīt? Oh my god! Mēs vienu. Par zirgu iejāk mājā. Vēl. Kaisti sāksies. O! Šta bija? Tā mēs sports. Oh my god! Kas te bija? Nu, ko tu ārdies smierīgi jāda, lai pūvenis nav? Nu, kas tā pa misiju, nu? Kas te ir? Bļaķi, es eju iekšā, jums būtu izslāni. Es ar visu zirgu eju. Kas te ir, bļa? Ko tu, bļa, tu misiju dosi, nu? Ar zirgu nevar iedzīt. Es viņu nošu. Es attīrišu māju. Kas ir nekusties? Nē, mums ir jābrauc uz zinkariem. Mums jābrauc uz otru pilīti. Ko tu tur šādi? Kostas pa tītars! Tītars? Uz tām pilītēm tu brauksi vai nebrauksi? Vienu gaļu skavu dabūju. Nu šeit, nu šerifam nekur pizdu strādā. Par galvām atlīdzīgi. Ejam to šerifam. Ko mēs čakam? Kas te notiek, sasakot? Ko viņš te? Tad nekako jau tu nedos. Paga, man atkal rāda misija sāksies. Cipa, drīz. Un atkal pazuda. Es nesaprotu, kas te notiek? Ai, braucam tu šerifu. Uzliec ap metku, bet šerifu man nāk. Ka viņi maķeram, ja? Pilīt. Aukšķirdus, tas vēl pilīt. Braucam pa taisno jau. Tāda taisno. Zirgi to liķi. Nē, kas tas, kas uz... Vāveri jau. Jau vāveri sabrādā. Nesmēc. Svarbi jau vāveri. Pačam bija. Tīvē taisbēja. Reku ieroču vajag klasu. Nu, mums jau nevi. Jau katru nevi. Svaram klasu. Ceļš piedišs cieni sūdi. Tu brau, kur tu, bļa, plec? Vāveri. Tāpat. Zirgam plaušas krītārā. Kā te strādā šitie te cilvēki? Šitie jūs te... Kukrūz lauks. Kas te ir? Kokā jebs. Paskatīt zirgs nospēj. Malac zirgs. A ko man rādīt, ja pat es skriet? A kur tu te uz lauku atskrēji? Kāpēc man tāda metka bija ielikta? Ko izzinu, ko tu ielki tagad? Bļet, tu te aizvedi valnski uz džungļu. Es uz purnu nolu kārtu uz zirgu. Zirgs nospēju? Nē, un zirgs nospēju. Tās zirgs ir dzīvotājs. Ko tu noliet, bļet? Grīvīt paurīdā? Jā, atriešu tev.
Viņš tik krīt un krīt, bļets. Tagad pareizi atmet kaut. Nu, it kā jā. Vilciņas vēl man. O, ko tu atmet kaut? Tu jau tik. Nu, paņem robotu. That's what I thought. Is this them? Oh, it's a zirk. Nope. Well, there they are in the wagon. Stop. You all looking for the twin hey, ma. Isn't everybody? I got them for you. In the back. Oh, no. Go ahead. Count them up. They're all there. Ah, rekur varam paņemt tik. Pie dēļa. Tu dagāji pie tā dēļa? Es man misija kaut kādā. Tu nerādas? Nē. Man, tu jau pildi misiju? Man atbrauca, man rāda bildi ar malniem ratiem. O, kāpēc tu nerādu? Tu sanāk, mēs nepildīsim viņu kopā? You can take down a poster and go. Alive, get your full price. Dead, a little less. Leech, chupu atmet galvā. You go after one of the big ones, I'll tell you what I know about them, as a favor. The worst that can happen is they kill you. There's only nine. I counted them twice. Nē, ja tev sāks, es mani automātiski iemet. I know you're hiding out there. You got 10 seconds to turn yourself in. 10, 9, 8, 7, 6. Nu, bļa, krūtku tī? Veca, nu, krūtku tī nav. Bļa, cirks novāc galvu. Jā. Viņa sati ne cigaret. Mēs viņai piedīcu. Es nesaprotu, kāpēc... Nu, tev sāksies misija. Kāpēc tev nerāda? Nu, man es tāpēc, ka pie dēļa dagāju. You want a license? Out of money, huh? Well, if you don't have it now, you can come and get a license when you do. They sell them wherever they hang them posters. Good luck now. Biju īsti suci anās, ka tas lai... A, kur tu esi? Ā, tu skaties tagad, ar kur atved tā vecene? Jā. Ā, tur zini, kas būs vienkārši? Viņa pateiks, ā, viņa arī grib cipu šito darīt. Viņš šāds, ā, tev arī gribas cipu bounty licenzi kaut kādu. Viņš šāds, ā, nav naudas, jā? Nu, tad nāc atpakaļ, ka tev ir nauda. Izmet ārā? Es nezinu, kā tu, bet es gribu medīt labāk. Skaties, nāc pie dēļa, re. Tagad tu vari izpildīt misiju. Man tur nekā nebija uz tā dēļa. Ā, mums vajag, kā mums nav? Licences. Ā, mēs vēl nevaram. Tak tā ir nauda, viss ir nauda. Nu, daram kaut ko, kur nevajag naudu. Uz svariņiem ir evu, tev kur tuvākie svari? Kur tuvākie svari? Oh my god, mēs... Ļoti tālu. Atkal teleportēties, tā atkal nauda. Jā. Lietak mums vajag kaut kādu misiju. A kas šitā ir par misiju dzeltams? Tāds... Krusts? Ai, tur ir tāds kolekcionēram. Redzi tāds krustiņu. Jā, kas ir tas galvenais punkts? Tur ir kolekcionēram. Par kolekcionēram. Reku, tad nauc un es nezinu, ko darīt. Tagad dzīvnieku slakē. A kas šita tā? Šita ir. Lupa. A reku svar ir. Jēzus, cik tā.
Vai kas te par cilvēku? Oh my god. Kas šitie ir par sarkaniem cilvēkiem? Aizmirst. Tādi redzēja, ko viņi to Kas te pats bija par atšķirīgus. hodas? Oh my god, cik te viss brīžiem ir nesaprotami. Blīn, es notriecu veceni ar zirgu. Tik pasaka Kas tagad, ka man policija būs. Mēs varam pie počta. Mēs pie počta ļoti nevaram strādāt. Tev nāc. Da pačta ļona. Zirdi? Es nāku Ņemam pie no tevis. Pačta ļona un strādā. Nē. Oh my god. A kāpēc mums Ko es citu kopā darīs? neskaita? Ko mēs? Nē, jau tur, otrā pusē. Te? Šitajā pusē. Nāc. Paņem. Kur es esmu nav? O. Nu, kas te ir? Tiem virsū, ka nu. Nevar paņemt. Tu man te nav nevienas cilvēks, tu nestāv. Nu, dāja tagad. Nu, šeit mēs. Es šito figuru. Nu, A man ir fotoaparāts, tev ir? Kur tu to vari redzēt? Paskaties. Man ir no... Tev nočiksē. Divas. Kur viņš tev ir? Es nospēdu prostā tabu, man ir fotoaparāts. Man nav. Tev nav fotoaparāts? Nē, nu cik... Nevar nekādu darbu. Ir jau pupas. Konservētas. Ir arī, ko tev fotoaparāts? Aizie pie sava zirga. Nostājies. Ir. Lai viņi paskatu, Pret viņš kameru piedrisa. Paskaties. Viņš piedrš savīkā. Vā, uzņēmu bildi. A kur viņi var Neim, paskatīties? Neim, kad robotu vajag. Es nezinu. Tādi darbu, lai paņi. A kur viņš teica licenci, kur dabūt? Lai? Es to nezinu. Neteica? A, mums jākačē. Ejam zvērus pagaidām pašaudīt. Blēpas, saudz. Nu, jā. Kuriem? A nevar mapē cipa paskatīties, jo citreiz mapē rāda, kur dzīvnieki kādi ir. Jā, rāda. Ūšie. Te nav nekur? Tā. A kur to licenci var dabūt? Ai, tā ka viņam atķeram to licenci. Es nemaz negribu uz tādu strādāt. Tev rāda kaut kur dzīvniekus? Pie tava lagera bija kādreiz. Ja tu pietuvini. Man pat tur vairs nerāda. Man neko nerāda. Labi, meklējam. Davai teleportējamies. Man tev pietiks naudas teleport. Nav? Kā es nesaprotu, mēs cipa krājam, ja? Kā mēs šitā sakrās? Mēs teleportējam uz zinkuriem? Uz strawberry. Redzi tur tas dzeltenā. Palielināmais stikliņš dzeltenas. Tur mums kaut kas jādara. Redzi to stikliņu kartu?
Pagaidi, ļauj man ādu paņemt no dzīvnieka. Kur tādi? Kur šitie tele, redz tele? Es teleportēju uz to strauku. Paskatīšos, kas ir tele. Cik vispār plēš kita strauberi. $4 tik tas. Tev ir $4? Nu jā, bet man ir, bet nu kā tad mēs tā krājam? Nekas nesakrāsies. Bet tur ir mums kāds uzdevums. Mums mēs tad misiju izpildīsim, dabūsim ļoti daudz naudas. Mēs esam tajā strauberi. Sēju skatīties, kas tur ir par to zalūpu. Tā, vo, šite var bija tā. Teleportējies. Es iegāju iekš. Kur tas trusis? Oh my god, cik viņš tālā aizbēga. Paskat, ko tas atmēlē. Tīģeri moku. Mums būs uzdevums, vajadzēs lūsi nomadīt, vai kas tas? Tīģers. Oh my god, cik viņš tālā. Kas? Nekas, tas šauda dzīvniekus. Oh my god! Davai, davai, lai vēl lai vārnas pielido. Vai tas ilgi jāgaida? Man iedeva kaut kādu kartu. Tīģerus viņam cipa vajag piegādu. Kādu viņš man iedeva kādu kartu? Tu tik maz to dzīvnieku. Jūdiņoju. Gumbalu, gambalu, grimbalu, gambalu, grimbalu. Kas tas ir čūska? Jā, šainos. Nē, kas tas ir? Čūska ar. Labi mats. Nā, trusītis nabaga. Ai, Vika jau nemāk šaut. Znāji. Oh my god! Ko vēlētam bāst? Pūsa saka. Ai, es tak to trusi jau pazaudēju. Vai ne? Nu. Ir viņa maķeri šo nākuši. Es nevienu dzīvnieku atrast normāli, ne? Tak zini, kur visi ir. Ar to zirgu māk? Ar zirgu? Ko? Jā. Pagais atradu. Ar zirgu. Ar zirgu tu nekā neatrast tev kājām un staigā. Un no zirga trūkšu. Lapsu nošēlu nomaga. Nu, bļet, cik ilgi mūdās, jūs viņi bāk. Tev, ko viņa man iepūta? Sjo? Tas ir... Tīģeris atzīst. Ai, jā, kā galva bija.
Tev visi dzīvnieki apdzīvos. Love's gonna get you Kas ir killed. dzīvnieki? Dendera, dendera. Tas jau kas ir smoka. Tev vika man ir savāds. Vāds, tas man jāpārģis. Tur murgoju. Kas te būs? Uz ceļa pamodoju. Kas notiek? Love's gonna get you killed. Es vēl vienu tītaru nošāvu. Tu nāc misiju pildi. Man jau neko nerāda, tev tikai. Es jau sev man ir vajadzīgs pagavārīts. Tā bija kupīts. Man tur vajadzēja. Reku būtu, ja mēģināsim tur tā. Jau bavāra. Ar pašai prāti, jā. Ir nošā. Tūlīk nakts būs, es neko neatradīšu. Vāvera nošā. Ar vāveru? Jau bazām to. Jā, kūdu, bļiet. Kas tas bebrs? Pa tiem mazajiem trāpīt ir vienkārši murks un ieskrien kaut kādā mežā. Tad veiksmi viņus atrast. Nu nē! Netrāpu vēl. Šausmas. Taisnīgs. Kas to sudrauču? Jau visi. Te pats stāv un trāpīt, es nevaru. Oh, ne, kas ir smūkis lejā? Izdagos. Normāli. Es dagāju pie klīdz maliņas paskatīties. Ko, kas notika? Nomiri? Nomiri. Jā. Šausmas. O, reku āpsis. Es vienkārši šausmīgi šauju. Man te pat sejā blakus stāv. Es nošaut nevaru. Sāpsi nošau. Viņš darīs ar āpsi. Noplēs āpsim, tad es dirsas paņēmu norāvušu kuru. Apša. Kur pārējā izskrēja? Soļus arī nerāda. Ko es dabūju? Te? Šajien? Kur uz kur un kur uz plaušas un kur uz žiradu un jāsēdē. Zini, ko mums īsti būtu tā vajadzē? Kas tur ir? Bļet, jā, tas, kas tur tam licencē? Ko nevar licencē? Bet nav līdz, no? Un līdzīgs. Ā, reku, tas man jāsniegs. Pārdošana jāsniegs. Kas man ir vāveri? Kur bija, pa 20 centi vāveri. 25, bļa. 30. Pazaudēju. Ei, dirs, te tik nevar sakrēt. Tu dzirdēji, tu mūžam nesaprasi. Medijā. Kādu licenzi ir pārkļu mājā? Tā kā mēģina nobesīt. Atkal ūdenī. Es ūdenī nevarēšu savākt atkal neko. Kāda lūta. Tolika komanda. Atkal dziļi ūdenī ielīda. Nu nē, nu. Edzi, pie tā dēļa zin, ko man rāda. Yes! Nu. Ka tu tikai vari paņemt zadaļu. Ejo, ka tu to vari tikai paņemt. Nu, vod tad figu tev. Es nevaru zadaņu. Nāc, šurt paņem zadaņu pie dēļa. Redzi, kur es esmu? Viņa pavisam citā grupa pilsētā. Kur tu esi? Oh my god, kur es? Ajo. Nē, nē, aizej, nē. Aizmauc. Aizmauc pie tā dēļa, kur cilvēks viņš ir. Un paņem uzdevumu.
misija. Pagaidi. Es šo dzīvnieku Te viņi šaudu. metīs to dzīvnieku. Es gribu naudu Paņem nopelnīt misiju. savam šodienas mērķim, Nu, reāli. nenopelnīsi, tu zini, cik tu reāli, cik viņam lēti maksā. Dzīvniekiem tu neko nenopelnīsi. Sūda vāvera ir 20 centi. Varam to. Kas tas kaķis? Nu, kaķi noši. Kaķi. Oh my god! Tevis vislis var apšot. Te vilku pilna pakaļa. Jūs varat trāpīt. A, Vika šaut nemā. Trāpīju, bet viņš piecēlās, vai ne? Zirgi aizmuk. Kur čikens, bre? Tumbā. Nu vismaz šito sīko nošāvu. Kas es vispi nomlēs ar jau? Paņēma iz rīpas. Nahu jāizmirta. Čūsums. Pats tu mētā jau. Viņš paņēma visu tajā pārplēsa kuņģi. Izrāva kiškas un iebāza tam. Davuju olu. Jā. Palbu. Un mjasa ķīcas. Reku vēl vistas. Ar vilču. Kas tur sprāga nost? Kas to skaņu taisa? Vistas es, tur vistas gaļet šmorās. Zivis, vai tu makrunā? Jā. Reku vēl vienu, kuru pat. Varojam kišķis ārā. Jā, visi. Kāpēc par visām diršās? Šāk visi. Man pūk. Oh my god! Es nevaru neko nogalināt, jo šaut nemāku. Nu, es tev teicu, tu paizmauc uz turieni. Vienkārši Mācēt, uz esmu šaut. Tu šaut, tad tev nejāsim. Tad ir tev dzīvnieku. Es tur tāds rāp pamānis. Kur viņi tas krēja? Un es šušļipu nošāju. Kas tas tāds ir pamānis? Žurka? Es nošāvu žurku. Jau. Es šaut nemāku. Žurku? Es saku paņem. Jā. Paņemam misiju labāk pildam. Ar šitām žurkām nekad nebūsim pāri. Tādā. Tur pie tā dēļa Jīra! Aizmokt un pāri. My god! Tas bija grūti. Jau vienu žurku. Vāveri. Iebāzu vāveri tam. Vāveri tas šauj. Jā, kaut kādā vēl kādā. Ar rokām vika vienā kājā. Medīt. Ja tur zirgu ir zirgu, tad tā nemēc. Nu, dzīvnieku baidot. Un ja tu ir kātnie, mor. Reku, bļa, tev. Zaičiks. Kas te iet zaiči? Es nesaprotu, cik tiem dzīvniekiem vajag. No otrā. Kas tam zaičim pakas? Kas tur? Kas, kas? Beidzot. Ko ja tu nožinot? Tu arī dzīvniekus šaudi? No ko tu man citu darīji? Tu jau nevari aiziet. Es nošķinu. Paga, man iepatikās dzīvnieku šaudīt vienkārši. Za dēliņu, bļē, paņem zadaņu. Man iepatikās vienkārši šaudīt.
Dzīvniekus. Dīrājam lapsu, es nošāvu lapsu. Es man ar Es vienu ir dīrāju lapsa palu. nošauta. Noklāsu lapsai ādu. Cerams, ka viņš viņu iebās skabatā. Tā ir uz zirga jābāž. Pagaļu. Trīs. Miesas galvā. Aiz zirgs jāsūt. Zirga galva, kur pēc. Tas pa zirgu. Jā, beidzot ar vienu šāvienu kaut ko nošāvu. Aizvaries, bet kur tu lapsai pāri pāri. Palāks. Kas tas zirgs ir kurvas, bļēt? No kur viņš iestaidz? Rien to esat. Un ir lapsa sāda. Kožiņ pasviežu. Ņem mums zadaņu, tik tu ņem zadaņu. Ak, Dievs! Ko? Tam vilkam paveicās. O, man ir lapsa sāda un birst. Tu vēl joprojām uz miestu sūdu. Jā, es tev saku, man iepatikās. Tik ņemam uzdomu. Tur vismaz tās kopā kaut ko dārām. Tas tas. Ko es te nožmēju? Ai, ko du šušķi. Ko atkal. Atkal jēma. Nu, nahu, tu aizmet. Izdīrāšu to jēmu. Savās man jau gaļu, ne? Noplēs ādu, nahu. Šņer, o, kā, to sūdu, nahu. Tu kā, bet tā laba būt. O, škuriņa. Plaušas to kāda savu gaļu. Nu, ne, es nemāku šaut. Palīgā. Kaut kas tas? Ātri bļo. Par tuvu būtu ar nav dzela. Nērīt, bļo. Nu vai visai, bļo, te kaut ko te darīt, ņemam misiju. Ar šitiem suslikiem naudu nebūt. Nu, trenējamies šaut. Ko trenējamies šaut? Mums vajag optiku, bļo, pierauksim. Un tad tu zini, cik viegli, bļēt, ir šaut to šušļikus. Ti nesaprotas. Es ļoti. Tu, bļēt, šis resnais kuilis, bļēt, plāni. Pats jau roči, kad ir šaut. Es izbildām. Labi, davai šitie divi pēdējo un braucu pārdot. Kuri man nošauti. Vat redzēsim, cik tu tūkstošus dodi. Nu, es rēķinos uz vismaz 20 dolīšiem. Oh, es atradu vika kaut ko vērtīgu. Skaties. Ja tu atrodi kaut ko vērtīgu, tad tev šitādi mirgo dzeltami. A kas tas tāds ir? Es nezinu. Mājā. Kas tas tāds ir? Ā, o, kartiņa. Ko tā kartiņa? Kodu kartičku dāvēm. Karta. 100 XP, ja tu kartu nebija atrodi. Kodu kartu. Tu labu šautu vēl. Stulbā stirna, tas būtu vienkārši kaips. Ja ir pirmo reizi, tu iešauji un tev nomirs. Kas tur skrien? Kāds puskots? Jā, tur šī. Ok. Blē, melnā kurva. Ai, es neredzu, ja balts. No melnus tu šauk. Labi, vispār es teicu, ka tas pēdējais.
Ore, Nu, kur ir tas pēdējais, smukais jo. tev? Ore, kur ir tas? Nošķiet, stāvīgi. Kur ir šis? Kur tu nošau melnu? Melnu vāveri? Jā! Va tagad pēdējais. Melnu vāveri. Kas te par kastjeru pūpi? Kas ir tas? Kāds uguns kuru? Jāskatās, cik tālu tagad ir. Cik tālu kaut kāds tas te ir. Kur gaļu pārdot un visu šitās ādas. Tev reku bandītu lageru atradīt. Žmiedzam nostūs? Jā, gribu redzēt, kā tu nožmied. Eju! Es tagad atklāju vietas, un man tagad rādas, kur dzīvnieku ir daudz. Evas, ja miešā uzreiz vesels bars man uzsīt. Evas, šito mēs lageru varējām vīt iztīrīt. Un noš, ja bļoti māk, bļet man visi virsojumi. Jā, lai zinu. Cik labi, ka šitiem te degvielu nevajag. Zirdiet? Jā. Iedot kauzes un mūsu suka. Ej, uz šo šauju mani nosprāt. Kas izbļiet? Šaut tā māte, vecēra. Jā, lūdumai. Tev iztīrišu. Pagādo tev, kur vēl. Davai apgrādīt. Kas tas tāds bija? Viņš tēloja beigtu laikam, ja? Un es viņu reāli nogalināju. Ko reāli? Cipa dzīvnieks tēloja beigtu vai ko, ja? Un es viņu reāli nogalināju. Tā kur tu pati tagad esi? Nu, es skrēju it kā pārdot gaļu, bet cilvēki man te blakus sāk mirušus tēlot. Vienkārši viegli gaļu man dot. Es vienu piezo nošāvēju un es to viņu... Evu, satiekamies kaut kur. Ja jau man banda skrien virsū. Šausmas. Policija apskrienas. Nepizdumā, kur policija apskrienas. Vienas nepietikšanas. Bļēc, ko tu gribu nošāt. Viņi bagāti šie mētas. Bļēt, tāda migla, kas re... Jo, tik daudz jūs man te jūvēču. Jo, vienu nošu. Steve, tu-tu-tu-tu-tu-tu, Steve, tu-tu-tu-tu-tu-tu, Steve. Es vispār gribēju. Kur viņš palika? Ui. Kur zelo pēc vien? Davai apgrābīt. Nu? Oblēt eliksīru kaut kādā dabūt. Kas ir te koku šaudā? Kur ir tik mētas tu būt? Kas te šaudā šitās? Tu bļot, ko man mēs mēs. Ko jūs trietā, bļēt, ir viena, bļēt, jūs ir gudri? Jūs esat fucking gudri? Tā, piemēram, redzēt, kur viņam piepildas ēdienas. Kam? Zirgam. Ir. Jā, čo es negribēju. Es tīram. Kur viņš palika māk? Davai jau grābi cārtā. Tā vēl paliek divi gabali. Dabuju gredzenu. Ļoti, ko man ir. Viens palika. Tev vēl projām dzenes pakaļ? Nē, es to tikšu galā. A mošci pasatiekamies kaut kur? Bļēt, tu pucis dāls jopamies. Izdžēč te, bļēt, es tevi izdžobu nūk. Vienreiz. Ir mani. Sjo. Es dabūju zeltu gredzinu, kur kodūju patronas.
Es apšaubu bandītu. Tam bija patronus, kas šitam nekādā. O, naudu dabūju, kaut kādu džinu, o, pučītas un patronas. Es vedu pārdot dzīvniekus, ja? Un man parādas tik vēl dzīvnieki pa ceļam. Un es nevaru apstāties. Nu, tad tu beidz reizi, davai! Satiekamies tur, kur man ir atmetkamuš. Kur tu pats Jā, esi? Jā, es tagad skriešu, bļēt, tu zini, cik kilometri dobūt, ka jūmā. Tu paskaties, kur es esmu. Ko tu gribi satikties? Oh my god! Tu vienkārši šite pieeji pie dēļa, kurī tas dēļas ir cilvēks. Zeltenis. Tu kāpēc vairs nav? Kāds dēļas ir cilvēks, viņas nesaprotu? A bija, kur viņi palika? Nu, vot figu. To te, kuru var paņemt to. A kur viņi palika? Naizai pārdot savas gaļas. Un pēc tam noņemsies apmērķi. Kā domā, cik man būs naudas? Un te kāds piecīts tikai būs vēl. Piecīts? Tu zini, cik es daudz sašāvu? Tu tur domā. Tu pēc man te apmērķi. A kur palika visi šitie plēstos? Varēja pildīt zadaņus, bet nevar? Oh my god. Nevar jau. Na huja mērā. Es nekvietinies. A ko tagad darīt? Tikai dzīvnieki jau. A, kas es tos tevi var iet šaut? Tu varētu pie manis atteleportēties. Man te bija zinkas? Nu. Bandīti. Es atradu bandītu to te nometni. Jā. Es viņus vēl joprojām viņi tur ir. Un zini, kā viņus varēja iešaun vienam, jā. Un tev uzreiz pakaļ skrien, kad ir pieci jābūt. Un tad mēs viņus nošaujam, jā. Mēs viņus jau visu apšaujam. Es nezinu, cik es te tieši pārdodos visu šito naudu dabūju, jā. Bet man bija laikam 16, un tagad man ir 40 naudas. Nē, mazāk mums, nē, es nezinu, varbūt 16, neatceros. Un tagad man ir 40 naudas. Nu, ko tu pat tu 40? Man ir vēl 40. Biķis nākamā no. Es nemaz negribu biķis, es būs vārkas. Paskas, kroļu uzstādīt. Kā es tam kroļu? Putnam trāpju vai kroļu? Es visus putnus gribu tādēļ. Kroļu tam škuru noskumpi, domāt. Tā nākuj tu mētā, jo. Škuru nodīrā tam kroļu. Noplāsā. Jā, ir to nometni tagad, kas tur visus apšāva. Nometnē notiek kaut kas ir. Piecītis, oh my god. Esu strawberry ar tur 4 eiro. Višīt mazāk. Tu esi tie strawberry pie mani? Teleportējos. Tev te kaut kas runā. Tev te sievišķis kā cinometnē. Bandīja. Tīra. Necena? Kāpēc viņu nošaut nav? Ak, nē. O, viņš ir man, ar mani, redzi zils? Vika. Nu. Es viņu izglābu, cipa... O, iedeva uzdevumu mums. Redzi? Kas tagad ir jādara? Lec augst! Pase... Ā, šito cilvēku vai kroča aizvest. Zirgu. Ar karieti vai ar ko viņu vajag?
Viņš mums jānogādā, Vika, davai nāc ātri. Davai. Jo viņš te bija sagūstīts, ja šis vecis. Mm. Es te tos tegļet bardīgus nošāvu un atbrīvoju. Un viņš tagad jānogādā. Es te palūtošos, ja tikai. Cigaretes dabūju. Kā man te tikt lejā no kalna? O, tev jūs atvēru čestuvi. Tu redzi mani pāri? Es nosprāgu! Ko? Nu, mums laiks nav dots, ko mēs varam. Vo, es esmu otrā pusē vismaz, pie tevis. Zin, kur es biju, kas jau? Zin, kur es biju? O, man zirgs nosprāga. Otrā pusē. Neņēmam to karieti jau, vedam. A, ko man darīt? Man dzirgs nosprāga. Ņēmam karieti. Atšaut viņu, bet, viņu, ajies viņu nošoju, viņš pēc tam būs pasaucams? Nē, nē. Gaidi viņš pēc laik. Nāc karietē. Ko gaidi? Man viņu vajag revaivot, a man nav. Ar ko? Nāc kāpa iekšā. Ņem manu zirgu. Minam. Tā kāp manā zirgu? Pagaidies, aiziešu. Viņa vēl jās. Vēl nabaga zirgu. Kaut kur jau aiziešu. Vēl viņš pazuda visu. Oh my god, viņš ir dzīvs. Oh my god, es jau nobijos. Oh my god, kā viņa par savu žigulīti pārķīja. Kur viņš ir? Nu, ņem tad šito karieti ar veci, jā. Nu. Vai tu, viņš tev klausīs? Ā, nē, viņš man tikai saka. Nu, viņš uzkāpa tev? Vecis. Ā, nē, viņš man tikai. Labi, tu esi arī šito malku. Viņš nāk da mani. Redz uz zirga. Un tad ej uz tās karietes, es nezinu, es gribu ar savu Mario. Nu tad malks ar Mario sīvies. Malks ar Mario. Es ar karieti. Davai, kur tas visais iekāp, paskai viņš aizmūrē. Es viņam bloķēju ceļu. Tu tagad vari karietē iekāp. Evo. Malks ar karieti. Visi. Tā, kur ir ceļš šā, vai? A mēs pat uz turieni jāmauc, vai uz kurieni? A, nē, uz turieni jāmauc. Paskas dzīvnieku pēč, vai? Mm. Tu redzi? Paska, kā mans Mario skriem pakaļ. Tev es putni nobraucu. Normāli. To varēja kabatā iebāst. Nā, es gribu, ka tu lūto, tu līdz dabūsim naudu. Es ceļu tītām. Kučērē. Te te griezt. Kučērē, man tu jau arī dzūnoku nošu. Reku pa ceļam. Jā, skatāmies, kā es tēmēju. Pagais, kad tu notiek. Vai? Zin, kur jābrauc? Tur, kur mēs parasti dārglietas vedam pārdot. Vo, ev, notriec, ir. Tas man lūdzu, man atklēja. Pagaidev mani. Nu, atradi? Jā, tik mapē rāda. Tur eku bīkali sev, tavai bīkali notriecam. Ja tu līd, atkal daram tā pati, es cipa viņā iešauju, un tad tu viņu notriec. Nē, es netriekšu to, ka man zirgi izjūs. Paskatās, tas bifelis ir liels. Pagaidi. Tu kur viņš noša, ir? Kur viņš ir? Paskat, rekur, vo, redz. Vai tas ir bifelis? Kur? Kur? Tas ir akmens. Ā, tas?
Paga, nē, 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 stop, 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 es gribu paši. Pa, nē, nē, brūt, pie viņa, viņš aizskrie sev. Nu. Bet šauj vēl. Brauc pakaļ. Es tev misiju pildam, lai bifaļus šauj. Pats vecs tur burvulē. Viņš saka, ko jūs šaujiet? Beidzat, viņi mūs nogalinās. No. Nu, davai vēl kraujoties. A, kāpēc ar revolveri šauju? Ar visi briezi. Īrā! Ev, kas mums šauj? Ev, kas te... Pļokas bandīti, jo tvoju mati. Tu... Блядь, шитые у зыргем с пунктами. О, ну. Эй, Вика, пацал мана. А ты ви у шауда? Давай, пацал мана, вен спалы как, давай. Мум с задание пиздабуз. Шой нож шиту. А, вецис мами пьецяна. Давай, ты ира, мара. Bļu, vecis mani pacēli. Kas ir normāli, ne? Jā. Pasaka, kas manam zirgam uz muguras. Kā domā? Cik tas mais. Cik tas? Davai minam. Mais. Uz kuriem tur jāmauc, mauc? Paga. Kamēr apiešu apkārt. Jau paga? Let's go, davai. Opa. Tu cepari, bet jau kada večer. Tu cepari, da. Boj, jau ne cepari. Krim pakaļ, Mario. Mario. Jā, man pataisa. Opa. A ko tu no bifaļa vēl dabūji? A, tev daudz kaut kādus ragus, gaļas. Lē. Kur viņas kārtīgi, tā? Nezinu, kā kārtīgi pastatīties. Mēs tik ilgi braucam, ko cen varējām jau būt tur. Jā, ev, laiks, tak te ir arī, bļē. Ev. Ev. 3 minūtes. Nē, paspēsim, paspēsim, jā. Paspēsim. Jopo, neatpazīšu to vietu jau, mēs te braucam dārglītus pārdot. Ai, o, kas tie? Priekšā, blē. Kāpēc man tikai revolveris kā... Šauju, jā. Izdos pišu kopu, jā. Nemas nelūpē. Ev, kas tev bija? Man nošāva tas šāvējs. Tu nomiri? Hmm. Ak, tu blē. Bet tepat esmu jau. Es esmu pizdu. Es ar savu zirgu braucu pakaļ. Es tev esmu aizmugurē. Es jā. Mēs ļoti. Ko viņš mums tagad dos? Pizdīja dos vai nāc? Задание выполнено. Науду едова? Не знаю. Церамс. Я не имею с мульки. Но ты смысл бы себе бифелис от багажника. А мумс вел то будет колко бит. И редова. Зел то ари. Да зел то он септин пацан доли еще редзи. А ману колко с до сикс не едовас. Тагад Вика вар вел миссия с ним тредзи. Tagad parādījās. Kur? Kā viņas izskatās? Tagad tā. Reku, vot, brauc atzīmē, reku, vot, cilvēciņš uz dēļu. Reku, vot, ar... Augšā vai lejā? No mums.
Tuvākais status, cilvēks viņš uz dēļa. Kā? Es Te nav nesaprotu, kāds tuvāk. cilvēks viņš uz Ah, dēļa man augšā, nu tādus palīgi augšā. nerāda. Man tādus nerāda. Es uzliec atmetu augšā rekur volus. Man tādus Tā tev nerāda, tev nerāda? tādus rāda. Man tādi nav. Skaties, stop, skrīnos. Nu, man tādu nav, es zinu. Kas mums ir, bļiem? Nav man nekā. Jābūt, jopai. Jopai, ne? Nevar tā būt. Nu? Ui. Paskaties. Man tādu nav. A par ko? Nezinu, bet es uzlikšu atmetu Tu uz jau turieni. var. Līdz tam cilvēkam. Uzlika. No apmēram, jā. Maucam. Bet viņa jau aizmauca, kur man Tak tur. man vēl vajag gaļas veikalā iebraukt. A tur vai tā nav gaļas veikals pa Nu, ceļu? tur ir. Nē, mums jau vajadzēja vienkārši arī šitos. Jā, laika jau nebija. Es būtu apšāvuši tos te, būtu izlūkojuši. Nē. Zeltu ir lika jākrāj, cik tev zelta ir? Man ir 1,29. Man ir Cik tev? 3 zelta. Tev jau trīs, es nesaprotu, kur tev viss tik ātri dodas? Man nekā nav. Man tā nebija, kad sāku spēlēt. Nezinu, tu vari izdzēst personāžu uztaisīt. Nevajag, priekš kam jau to izdarīt. Ej, malā! Ej, kurnā, kurnā ar zirgu. Ruči, zeltu jākrāj, zin, ko mēs ar zeltu varēsim darīt? Nu. Es savā lagerā nopirkt, savā Tās lagerā mucas? nopirkt to ga tās mucas, lai var vest. Bet to jau Un arī tur tu tu zini, vari kā izdarīt ar jādara? savu zeltu, ja mums esam komandā. Jā. Bet es Jā, nezinu, vai smag. tas ir katru reizi, kā tu ienāc. Nezinu par to. Nu tas paliks. Kā tu lageri uztaisīsi, tās mucas paliks. Tur varēs, zini, kā ir tam vecim jāiedot, ir ādas, jā, būs. Un viņš taisīs kaut ko tas mucas ar tur izkūdus. Kā domā, cik šitā bifeļa āda maksā? Bifelis vai kas Un tas tad arī? mēs naudu pelnīsim daudz. Dora dāmē. Skruta pa bruģi, klink, klink. Paka viens Tak palīgi, oh my god! Ot re, tu pie tā ziņojuma, bet pagist. Parād. Jāpārdur. 2 Un atkat eiro. esi sūri. Cik tu dabūji? Kuru? Man ir 61 dolītis. Žurka pa 30. Vāveres 2 pa 7. Kura? Spalvas. Pēdzi spalvas 4, 7, pa 3. Es jau gaļu es atstāšu. Paši taisi. Ejam da tam dēlim. Pagaidināt čurē. Viņš kaut kur te ir, vai ne? Dēl. Un ir augšā no. Kas tev tur bija? Ira? Man viņus nerāda. Nāc. Tu redzi, kur es esmu?
Man izmet ārā no Rockstar. Ui, nevis no Rockstar, bet nu vispār no online. Jā, es redzu, ka tu visu. Tāpēc tev kaut kas arī nebija, tāpēc ka tev dēļus nerāda no ko. Tie ir par jaunu. Tagad tev dēli ir rādījis. Paņemsim zadaņu par galvā. Nu, nezinu, vai rādīšu. Nu, rādījis, kā. Tev kaut kas bija blēcīšanas, vai kas? Blēcīt, te daudz cilvēku ir. Es varētu kādu pašaudīties. Nav jau kas lūto. Cik es te ilgi pašaut, es nezinu, tad 5 minūtes. Tad tautas ir tik daudz. Tas Kasim ir zirgs piedirst no tas mūsu. bikses. Man atkal lagers jau stāda par jaunu. Atkal? Nē, es nezinu, es kur esmu. Viņš ir pudelē mazāks. Ne? Nu, tā ir prasās viņiem par to, tu sādā. Ā, Aizīt nē, ir mans pakaskatīties. lagers. Jau man Nu, rāda! dēļ, jūs rāda? Pagaidā, jā, rāda, beidzot! Nu, nāc šur pie dēļa. Es eju pie dēļa, ja? Lai mums abiem Tā, uzrādīsies tu mani tagad. invaido. Ā, es Tu neesmu? mani invaido. Ā, jā, tūlīt, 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 tūlīt. Ja nē, mēs vien nebūsim. Vienā grupā un tad nevarēs pildīt mūsu. Liet, man tā gribas pa kurdu sādot. Pilnīgi naginies. Tev. Kādu Nevajag. nušau. Apstiprināji. Jā. Jau lidoju pie tevi. Man Vai tā tad tu naginies, tu redzi to. apstiprināji? Jā, apstiprināju. Vai tad? Nu jā. Man kruķi jā. Nē, es neapstiprināju. Tu neapstiprināji, es tik apstiprināju. Tu Tu man neapstiprināji. uzaicināji. Apstiprināji. Nav. Nu man kur griežās tas te aplīts. Vo, es lidoju tagad da teim. Tur ir ko būs. Es gribēju kādu meci mušu pa kurnu. Gribēju izmest vilnu. Nu, tagad tu uztaisi vēl vienu to. Uzveicinājumu. Pats viņš šitam bija tā iedot pa kurnu gribā. Viņš galvu visu, nu kas viņam galvas? Vo, tagad Nu, tagad ej pie esi. dēļa. Ej pie dēļa, paņem uzdevumu. Reku, reku dēļas. Ne, jau augšā, lejā. Reku, reku, vo, šit. Var paņem kaut ko. A Tev kas tur te vajadzēs, kur jāpērk? tu izvēlē. Vai tā jāpērk ir? Licence? Cik viņa maksā? Ko te 15 šerifu sūdi man ir? Šerifa sūdi? Ā, man nav. Šerifa sūdi 15. Zelti! A kāpēc iepriekš rādījās kaut kādi šerifu? Par zeltu? Pa 15 zeltiem. Pats. 15 zelti? Jā. Ej tu nahuj! 15 zelti! Jā! Un 30 vispār Nu! ir labāka vēl kaut kas no kaut kāda cita Licen. licencija. Mums teica, ka mums jākrāj zelts, mums jāiet vēl. A, tu redzi tagad cilvēciņš, kas māja roku, kas tur vispār ir? Jā, maucam turieni. Paga, paga, vēl nē. Jā.
Kas tur ir cilvēks, viņš māja? Tas ir pastā. Man nav pīši. Pastā? Nu, man pastā ir būlodes, es nezinu, kas tev. Šitais jau ir pasts, vai te ne? Jā, pasts, bet tur ir cilvēks, viņš roku māja, tur tikai var darbu paņemt. Ar karietu pārvadāt vienmēram. Opā, cik es smuki! Kur mēs 15 roldu dabūcīm? Ko tas zirgs lupēs? Tā. Liet zirgs uzlēks augst. Nu, tu paļ... Lā, bo! Iras daļa. Jā? Jā. Nu, ņemsim no pasta, strādāsim. Krāsim zeltu. Okay, the wagon's over here. Bļet, 15 zeltus, Vika, kur tu var sakt? Ai, nekur, nu. Ar naudu tik nopirkt. Cik mums gadi jāspēlē? Vai ne? Vai arī cik, vai arī vienkārši mēnesi no vietas neaizējot gulēt un neko. Abo? Pa silta jāpiegādā. Mēs esam paši stadionī. Atkal laiks, kā man nepatīk. Bļet, jāvalk ir visi ārā nākļi. Kāpēc revolvēt? Es saku, man ar misijās ir tā, ka man cipēs nevaru neko citu izņemot revolveri. Mums vajadzētu īstenībā naudu sakrāt priekš revolveras. Nabaga zirgi, pasakās viņa slānu. Slānu un slānu. Vajadzi, kādas kastas vedam ar samagonu. Tūlīt uzbruks bandīti, tici man 14. Man vajadzēs atšaukt. Kas man apakšā tur? Vo, jau sāk. Davai, jau, šauj jā. Viņu, šauj. Tik nenomirsti. Tā kā es varētu otrāpīt. Headshotu ielikt. Vēl... Bļet ar revolveru headshotu ielikt galvā. A ko tu dari to nešnabīt? A es viņa aizmas. Es tik nevaru. Īstenībā zini, ko vajadzēja darīt? Apstāties. Īsti nokāp nost, viņu mums ir laiks! Tā mums pietiek, vai tad nepietiek? Nu, nezinu, iepriekš man arī likās, wow, 10 minūtes, daudz, bet neko nepaspējām. Vot šitos vajag, Jau. Vai? Ko? Nē, vienkārši nošoju viņus. Jā, es varu nošūt. Viņu sašāl, viņš to pat ceļās. Nošāl. Vienu, bļēt, no trījiem. Bļēt, tu gandrīz ieskrēji, bet dīt. Grāvīs. Kas tur pripast? Oh my god! Nē, bļēt! Zirgi, bļēt. Baigi jau laika nav, bļēt. Tev laika vairāk kā saprašanas. Nu, vot. Zadanie vipulnina. Pripasī kaut kādī piegādāt. Cik dabūsim? Zeltu un cik... Tas nopietni bija tik vienkārši vai vēl kaut kas būs? Zeltu iedeva? Neiedeva. Nē. Iedeva 3 dolīšas. Normālies. A šita nav cilvēks, nu te tūlumā. Paņemt vēl. Reku ir bija, ka cilvēks viņš aizie paņem vēl. Davai. Zadaņā. Tikā. Un tad maucam atpakaļ. Kā tu esi dibena ieķēries tam sirgu? Kāda problēma? Nav Ui, tu te ir ne tas cilvēks. Kur tu tur lielu tam virsi? Nu jā, gribu strādāt. No, šitā ir robota emisija. Bumžari. Ko viņš atjādzās? Viņš ir pipila? Kodu šļirpu jau? Kam viņš tev taisās potē? Es laižos projām.
Nākamā pāri visam bija. Es domāju, ka viņš to porcelāna pašam iepotē. Backstabber. Say, you want to help me out? Go find this snake. His name is tagad jau būs zinkas. Carmichael. Great guy. Šaušanās. My best friend. Best buddies we was. Šito veci vajadzēs savākt. Viņam nozaga. Viņam nozaga meceni. Paipanējāt sargāt. Viņam, mums viņš jānogalina. Cipa tas bija viņai labākais draugs vai kas, un tad viņš nozaga viņam veceni. Jā, kas tev ir jātad? Tev. Braucam, minam. Nā, uzreiz. Nošau to. A mani negaida. Viena tiksi galā. Gribu redzēt. Es gaidu tevi. Kur tu esi jāi? Būdiem kokiem domā. Mežu. Kolpo līdzi. Žiņu jau interesantāki spēlēt, tad, ka spēlēt, kad ir 5-6 gabali. Pareiz vienā bandā. Bet, tu to tik ir. Ai, es vēl nokāpu nost. Kas te notiek? Zirgs neiet ūdeni, ne? Krokodīli. Kas te ne pa purvu nāk? Ej, un pret zirgs noslīka. Nopiet? Zirgs biegrimis ūdenī gausī. Noslīka? Nē, noslīka, gandrīz. A kas šita, ko novāk? Vēl tālu jāmauc? Nezinu. Ko tu tā piedēji? Tagad trī turputi. Jau pagaļ šitai uzmanīt. Nu, pa tu gleci gais. Es jau kāpam no zirga vērtējumā. Ne, mums jāatroja. Pēcis. No kāpu es. Reku redzu jautājumu zirgīt skrienam. Nē, pa visu šito te. Dzelta no aplī? Cik viņš liels? O, ka dievs, cik viņš liels! Reku izsaukumu zīmē. A, kāpēc tu ar zirgu nejāji? Es domāju, ka tu tā zīmē. Darba te izsaukumu zīmē. Jau, viss zirgi aizjāja. Tā nav izsaukumu zīmē. Jautājums. Ozurks atskrēja. Melnīgi, davai tāšam. Aza. A kāpēc rāda te kaut kur malkļi? Nu, pakļi. Ejo, vika, bandžita. Ejo, vilki, vika. Ne viņus. Vilki. Trīs vilkus nošā. Izlūto vilku. Ja varēs. Varēs, ja tu nevarēs. Var. Kur mans zirgs aizliedās? Ko tas mīkstais aizbēg? Devarē, tev vēl kas sarkanu rāk. Jā. Tā mēs esam tū. Vai ka ne? Ar kāju laikiem. Ar eku viņa nometnē ir vika. Es no augšu švačingu, ejam lejā. Jāiet caur apkušu. Tu redzi viņa nometni? Tu pagaidi, es vai nevaru. Tu tur... Vilkiem mūs tur čekarā? Jā. Ļoti kā te lejā vārti? Vai nakts laiks iet vika? A ko tu neteici? Pa kurieni te lejā var tikt? Džop tvoju matu. Uz otru pusi ejam. Tu nomirsti. Kā dod? Uz kuru otru pusi? Lebraucam ar zirgu, kad ir matu.
ka nevi. Jā, minus to pusi. Bļiet, par to pusi vēl ir nevi. Šī te kaut kur var arī nolīst, nevi. Nevar? Reku kaut kāds tilts. Upisam mašinam pār. Un tur lejā. Reku rāda, pa kurieni mal. Mo? Evo, pagodzīju. Cēlētā viņš nav tu. Zin, kā vajag darīt? Ja mums ir tu mājas stasienu, tu nošoji stasienu, tu nošoji. Viņi jau ir pirma vai katrs, kurš tas ir. Tur nē, tāpēc tas strādā pār. Tikai ir tuvu mājas. Tad tur jau būs viņu, o jā, es kāpju nost. Cilvuku neredzu. Vajag kaut kā pielavīties. Nāc! Kaut kas jau murmalā. Viņš ir viens vai tur vesela braņa? Ja viņš bēgs, tu vika viņu ķē. Davai. Viņš mums te var visu tādas lamatas sagādā. Pa kur te viņš ir? Paga? Viņa te nav. Ev, kaut kas uzbrūk. Viet! Mauka mani nokāza. Tu mani nogalināji. Mauka mani arī, bļet, suņu nomet. Es neredzu to kucas daļu. Tev tas tīģeris mani plēš no kucas. Tu nāc? Man rādīja, ka tu mani nogalināji. Suka, mani nokoda. Edzai, kāds pārsteigums mums bija. Ejam vēlreiz. Tu jau viņu tur bletē? Nogalināji. Tu gotīči ir ļa. Un kas tevi? A kur tas vecis? Savāc to vecis. Kur viņš ir, Mauka? Lien pa latkā iepšu. Kas te ir jādara? Tu kaut kāds lūts ir. Es ielēju kafiju, tu dzersi kafiju? Paņem ielēju tu arī kafiju jau. Negribi kafiju? Es pišu kafiju iekšu. Ielēju tu arī uguns, kur es tavu čeļu. Jau, mana pistera, ko nokritusi. Ubrats. Es izgāzu ārā tā. Kas šita ir jādara? Kafija jādzer tikai. Veiksi. Ko veiksi? Es tik nezinu, kas ir jādara. Laiks iedbļas nesmu. Spiet kaps loku. Kumās tā? Tā, reku sliedes. Reku dzeltenu rāda. Tur vajadzēja to paņēmi. Šito čestu. Izlūto. Cik te lietu iekšā? Tā jāra? Kur viņš ir? Nē. A kam šitās pēdētas? Tas mūsu. Tā rekur vēl ir ko. A kur tu jau izlūto? A kur viņš pats ir? Šīs ir mūsu. Tas liedes. Viņš ir aizpisis kofiņu. Rekur te. Pa kuri, kur? Tas ir viņa pēdas. Točna? Man tā šķiet, ka jā. O tas ir mūsu. Nē, mēs pa šajien negājām. O tā aiziet divas. Nu, bet mēs ir bau laikas iet, ar ko mēs ir. Nē, uz... Muškīģi. Tur mirgo kaut kas. Nu mums tā reku balts ir jau. Redzi aplītis balts. Jā. Kas tur nu mūs? Četri bandīti jau. Kas tur ir?
Kur vēl divi? Mums bija tu viņu izlūtoji? Tu meklē, mums viņi... ir laiks. Es dabūju kaut kādu sprāts. Vēl četri kaut kuri noslēpjas. Trīs. Ap kur? Trīs. Ap kurā vietā te pat? Nav. A mūsu pēdas jau nerāda, man šķiet. Kas tā, kas tas tā? Sniegi. Ar, ka mūsu kas? Zirgi. Tie ir mūsu zirgi. Tā vajadzēja iet uz otru pusi, tur bija. Pagala vai nē? Reku kūdas sniegas. O, tur. Es nezinu, man šķiet, ka mūsu sliedas nerāda. Tev bļiet šakāļi tie. Ar reku ir bija uguns, kuras cirti? Jā. Reku vienu atradām. Kur viņš ir? Rekur. Divi. Birsānuši. Izlūtoju. A kur vēl divus atrast? Pagaidām vēl sliedes meklēt. A kur ir sliedes? Varētu? Tur bija vēl kaut kādas sliedes, es nezinu. Klusu? Kaut kas bļāva. Kaut kur let's go šita uz leju. Dzirdi bļauni? Nē. Reku sliedes atradu. Reku rīri maiks tev. Davai taču ar nos. Smērīgs, nekam es šo. Да, блядь, не, назар, назар. Фу, блядь, ты углял парцвичу. Эу, нац, но не новаться, блядь, пур лео парцвичу. Шкур в усу, ты видишь, что усу. О май гад. Блядь, тут назар парцвичу. Kaušanos. Nu nošāvi to apmai. Viņš bēk. Paga, man staminas nav, es mirstu. Kas tev tev ir? Tīģi ar sev. Viņam ir maita. Nokos šito pat. Par nāzi. Sjā, blē. Man ir nokoda vidi. Ka, blēķis, šito pīdaro tīķers izpēc. Nosi šo vietu. Tev man uzbrūk tagad. Mani apēdēju. Nu, kāvi to tī? Apēdē? Mums visus rīkas ņemu nāzi. To tīģeri tik ar nāzi var nošļot. Blēķis, zaibal laiks 3 minūtes vīkā. Vienu suda. Tīģeri, blēķu tīģers, jobanais tīsti. Ir, bre, mauku noši. A kur tas bandīts palika? Ev. Nošāvas. A par ko tā vēl vienu rāda? Nu, jo tas šits bija trešais, mums vēl ceturtais. Dai, tu meklē šito pusi, es skrienu uz otru pusi. Uz to cepumā? Ļar mauku vienam no. Zai balsa, nahu. Ko tagad daru? Kā atrast? Saku meklēt to pusi, es skrienu uz otru pusi. Te kaut kādas sliedes ir. Nu, va, tad drīz jau pat vēl. Ej, dirst kaut ko uz uzdomu, bļa. Sjā, 2 minūtes. Meklē ātri. Man sliežu nav. Es nevaru. Ja to atrast, atrast. Ja te būs tīģeris, es nezinu, kā tikt ar viņu galā. Pagiedis uguns, kur tas ir tā paša? Nometni. Eju!
Nāc pie manis, viņu te ļoti daudz. Oh! Viņi man šauja, jau nāc šurpu. Tev mapē tagad rāda, kur viņi ir. Jā, redz. Blē, 2 minūtē mums viņu visi jāmeklē. Potapār. Vīka, blē, 1,5 minūtes. Četri vai man. Šķaidies. Šķaidies. Es nemāku šaut. Uguņi vien tik šķiļās. Nu vienu neredzu. Jā, ir, es to gāju. Ak, šaust. Mēs dabujām seltu un 32 goldi un 300 naudas. Tāpēc. 300 spīne naudas un man sanāk svārki. Svārki sanāk? Jā. A kur tu tos izlūtoji visus tos? Bļā, man izmet ārā. Nopietni. Kas? Nopietni. Nu, nopietni. Uzmetās kaut kāda. Uzmetās kaut kāda huiņa eiro. Dievs. Kas tam spēlē mums saps? Tagad tā kaut kam ir imaģi. Kā es tur šaudīju šausmas? Šausmīgi izskatījās. Kā es ar tīģeri pisos nevarēju nevarēt. Skrēža manu nopodu. Normāļa, ne? Tīģeris, bļa. Kurš mūs. Es viņu ar nāzi nevarēju nopodu. Cik tev naudas ir? 87. Nu, man 100. Nu, nopirksim bikses un visu dzelam darīt. Jā. Arī, nu, nākamreiz tad ņemam citu. Kaut ko uzdevumu, kādu uzdevumu. Cik man zelta bija jākrāj, te ir licenzei varētu 15 zelta. Oj, nē, tas ilgi jāspēc. Nākošo, ko mēs pirksim? Davai ieroci labāk. Vajag revolver. Davai. Vai bisi. Krājam. Vajag paskatīties katalogu kādu, cik maksā. Labāks revolvers. Paskaties katalogu. Nu šo, ka bisi. Vai bisi ņemam. Varētu bisei, zin, ko izdarīt? Optiku nopiet. Uzmēt. Zini, cik čotka šauka. Kas tas ir, optiks? Nu, tas ir, bļē, tas te tēmeklis. Nu, kur pietuvina, nu? Op. Skolps vai kā? Ā, skolps? Nu, ko iezinu, kā jūs tēmē. Tā, kur ir bikses? Cik man upiķē? Nu, kur bikses? Man ir 78 tikai. Tu ko atkal salūti šo? A man bikses sanāk, tev svārki sanāk? Man jā. A kur es esmu? A kā tu tiki? Tu jau vai kaut kur tiki uzdrīt? Nē, es mēģinu tikt pie teleporta, bet te kalns priekšā tā jūs sen būtu pa taisnot. Lieku pāre, teleports ir tu. Tiešām te teleporta man ir zirgs. Vienam bikses un tas jau, bet no kā spēle beidz. Tā mēs tiksim. Nu man. Tā tu man uzaicināja. Es nenospiedu atvien. Vēl aicinu.
Nu aicināsi. Es tevi aizuzaicināju. Es nenospiedinu. Vēlreiz uztaistu. Evo, kurš to līmenis? Man? Mums. Uzspēt tab. Par pieroķiem par rādus. Vai izlietot. Tev apkārtējums. A, bez šitā uzaicinājuma pirmā un tad pat taisno otro uzaicinājumu nevar uzskaist? Ko? Ko? Nezinu. Tu, ne, kāpēc tu vod šitā? Tu mani teleportē pie sevīm, ja? Tu vari nu, uzreiz otru. Bet es jau nespiežu nekādu teleportu. Nedzi, tu tev tagad vēlreiz būs jāuzaicina mani. Nu, nevajag. Jā? Nu? Jā? A tu to otro nevar uzreiz? Vaš lošas, nu, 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 cikļā. Ko? Edzi? Nu, un savādāk otru. Nevar. Nevar savādāk, divreiz esi jāiec. Tu iesi vien. Es domāju, ka to otro uzreiz jūs un dod. Kur tad zirga galva? Kā viņš man nevar atrast? Vaš lošas nevar atrast. Bļet, tu dod, bratan, man nākot zirga. Tiks. Bļet, tu sūda gabā. Es tāds šāvēs esmu iebāc. Pa ko tu šauji? Ne, man es... Ai, es esmu, bļet, es jau meklēšanā, nākot. Man zirga nebija, es gribēju atņemt zirgu, tas idiots aizvēdās. Pasūdzēt. Es domāju, šitais esi tu. Kas tas sapnis, rekuņš? Kur viņš šo? Pašlā viņš tīstās. Ai, blē, nu vai tas zirga nav? Oblieks, es izslūpināju. Māra! Cik tālu līdz tam teleportam, oma, ka divs! Zirgs ātrāk mums, bet meklēšanās esmu. Davai! Malnās, malnās. Pīsim kopē. Nē, mums sūdi briest. Bet teleportam tālu līdz? Ak, zirgam vēl plaušas krīt ārā. Nu, jums tur bija skrūt, man apskrūt. Tur zirgi bija tas paušs. Man rāda, ka man miegs nāk. Kaut kā piet mundru man. Kā piet, tad nepadzēt. Tā, kas miegam? Tas ir enerģija. O, reku viss. Jā, vēl iet. O, zaudies. A, ko tu gaidi? Autobusu? Autobusu te nav. Zirgi. Ej. Kas tu papakti? Ko zirgi miedot? Viņš neviedza? Skurieni vajadzēja? Kur tas veikals? A, jā, jā. Mēs gudrinieki teleportēsimies uz veikalu, jā. A, cik tas viss izmaksā? Uz Black Water. Tur ir veikals, ir viena. Cik būtu Black Wateram? Saki cenu. Divi. Divi eiro? Jā. Pohkuj, pisam par divi eiro. Tas cerams, ka pļūtumis sanāks. Man ir trīs zelti ar kaputu. Tā, esam šeit. Tā. Ejam pirkt tagad jāiet šitie apģērbu veikalā, vai kur jau? Jā, te.
Maikā, tā tik apsī. Kā mežoņi? Nu, tas jau ir tas pats katalogs, bļe. Pa džežda. Jā, kur ir rubaška štanu? Štanu ir reikuni. Tā. Tu joko, bļe? Viņiem uzlika atlaidi. Man būs lētāk. Tu joko, bļe? Kas ir? Vika, man bikses nesam. A, man uzlika atlaidi. A, man sanāk par 42 bikses. Tā, možu man sanāk kaut kāds. Es pārku šitās. Vo. Oh my god, kādas bikses. Zaļa. Jau kas cim bikses ir. Jau kas snotu, bikses viss tā. No. I stand behind everything I sell in this place, so you can... No, kur, man ir uzvilktas, kā? No, ir tas. Pļupīts, ir. Veika, paskatās, man ir bikses pieti. Pagaidi. Tagad jau nav, nepomši bikses. Evo, es pārdi, es pārdi arī būs. Tu paskatās, seksi. Man jau nekas nesanāk pa 3 eiro, vai ne nekādu zāliku. Evo, smuši kreklu varu kādu nopēt. Man sanāc? Skatās pa 3 eiro, vai nav zābaku. man pa 33. Vai štani? O kā, rubaška, rubaška? Jau reku pa 0. Bļēt, viss pa zauti. Krekli tik dārgi, bļē? Pa 33. O, kreklis pa 30 ir akcija. Ko? Rādio, pa 0. O, my god! Ko? Well-made boots like these look just as good stomping through the mud as they do dancing in the saloon. Все, kas par zeļāna. Man trīs dolīči palika, es vairs neko nepārk. Evo, man arī ir trīs. Jā, es vairs nepārk. Man arī palika trīs. Oh, vai tā apavi pa trīs var nopirkt? Cik ir apavi ar cenu kādu 100 pāri, bļēt, 6 goldi. Tik es labi izskatos. Ej, dirs nāko, es naudas nav pīdos. Ak, Dievs. Pas, cik es seksiks nopirku kreklu. Cik es skaista. Tu paskaties, oh my god. Paskaties uz mani. Vola, kādā dāvi. Tu paskaties, kas ir zeļonums? Mauka lietus saka līdzi. Postais skrīnu, paskatīmēs biezēs. Tagad uzreiz skaistā. Man vēl derēt pie frizēra aiziet. Es gribu redzēt, zini ko? No. Zini, ko es gribu redzēt, kā izskatās tie svārti, kad es uz zirga uzkāpju. Ā, normāli. No. Normāli? Kas ir, kad mēs nav nopļūtīts piks? Kā man paveicās no, īstenībā, ka vieši tiem svārkiem atlaida no 88. Jā. Un man vēl krekls sanāca. Paskaties kāds. Normāli. Baigie svārti. Viņi ir ātas? Jā. Ar zini, ko pievējus pirmo skatu var ieslēgt? Ar V? Ar V? Ā, nē, te būs stil... Ā? Uz visiem skatiem ar V. Pas kā es tevi attāktu, redz? Tev ir ātas svārti. Pareiz. Kā var skatu? Ā, vo? Ar vēl pogu. Ko? Kas to? Vai, tu brunči?
Ej, tu nostāvi. Uzpats zirgs. Paskaties zirgam vīni. Viņš pirkšķi nācis. Viņš ir reāls. Pagaidi, pagaidi, stāvi. Kādas tu zaļas bikses? Pagaidi, stāvi. Tev nav apdirs. Apdirsies, nu, nes. Nav. Parādi. Ko tev fara? Parādi, apgriezies. Apgriezies. Tu tāpat izskatās, ka esi. Apdirsies. Bet tagad vēl trākāk. Tagad vēl trākāk izskatās. Tur ir tādas jau visas bikses ir. Nu šās lētās, protams. Cik tev maksāja? 30? Jā, man čo es 8 ir visu atlaides vārku maksāju. Ja tu pirksi, vot pēc tam tur var katalogā paskatīties, ir kostīmi. Tu paskatījies katalogā kostīmus? Nē, man vienalga. Man patīk, kā es izskatos. Tā, kur ir džeždara, eko džeždara? Nē, kostīmi. Pirmais nospied kostīmi ir eko kāds kostīmus. Blē, pa 337. Pa 400, pa 300. Pa 14 zelti vispār bagātnieku kostīmus. Tā viņi visi aiztaisīti ciet. Tur vajag no 30, no 40 urviņa. Reku Vika kostīmus ir normāls pa 198. I cepures patīrēju. Visāda. Te ir ļoti daudz. Nodrētā. Nos, jo, beidzam, izrāk, zirgs kucinot. Jā. Mērķis ir saksniegts, ko nu, šodien gribējām. Lietas līpas, kas čia. Ko viņi tādu seju? Kā tādu seju nekas nepārspēs, es nevaru. Paga. Ar kas ir? Paga. Paskaties. Kur? Oh my god. Paga. Tas ir stāv. Paga. Jau ieslēdz pirmo personu. Pirmā personu noskrīja no mani. Ir no pirmās? Jā. Tā. Nē, tuvu nē, lai mani visu var redzēt. Pie zirga, jā. Mo. Va? Sanāk. O, man tur zirgs tieši bija. Iemet Discordā. Visu. Ideāli sanāk, ka bija. Nu. Normāli, kas te grūstā? Kas man ir skumi? Kariete. Evo, var ielikt iekšā? Evo, paska, ko es daru. Nu, stums? Evo, viņš man, oh my god. Galvā, guli. Jo, to pirmā skata, kā šaut tika pamēģ. Tūlīt. Līd, pirsti. Ej, pa mani šauja, ko es izdarīju? Šauja tam idiotam reiz. Ieliec galvā. Palīdzi man jau. Es tik notēmēju, ziņa. Es putiklīšu uz papēks. A pirmajā personā vieglāk šaut. Palūtojamies. A, davai tieši reāli. Reku vēl atskrēm. Pirmajā vieglāk šaut.
Gotovs. I'ma get the police here. Ой, policijas. Reku, u vienam pudelu izkribu pļagurs. Tam pļagurum es... Ko es noņem dabūt? 8 cent. Kas te notiek? Kas tas skriet? Gulā. Kas tu dzīvs vēl esi? Tu gulā? Es teicu čučēt, tu čučēt. Ko tā tur šaudās? Eju, policija. Man ir tik paši šaudi, ja viņš mēs no tas lēna bāra. Ko tu vajag puisi? Man iepūta. Es bēgu prom. Tu es tur ielīdu bārā, tur kur policija iepļē. Nopietni! Jā. Kur tu brauks, puisi? Dabai bizā. Es... Es it kā laikam aizbēgšu, es nezinu. Kas te šauj vēl? Bļot, kā šauj vēl. Vēl kā bēc. Es vispār kaut ko dabūju jēdzīju. Bļot, ka mani nošauj te puļi. Ko? Tu nomiri. Cik tu man nav pierasts ar pirmo personu? Es pēc tam pārslēdzos atpakaļ, es ar nevarēju. Jā, nevar. Tu neredzi mēti. Labi, viss. Es pazaudēju policiju. Labi, davai. Paldies, ka satījāties. Un tā. Jā. Zolotājiem, ko mēs dabūjām 11 centi.